Dievkalpojumā Ludzas Romas katoļu baznīcā piedalās aptuveni 20 cilvēki. Baznīcas lielums gan atļauj lielāku skaitu 70, tomēr, kā novērojas draudzes prāvests, ārkārtējā situācijā iedzīvotāji ir piesardzīgāki un biežāk dievkalpojumus vēro attālināti. Šādi iespēja rast ar sociālo tīklu palīdzību, turklāt svētās mises internetā pārraida draudzes arī Balvos, Daugavpilī un citviet. Translācija. Tā ir sekoja arī ne tikai pošas draudzes lūcekļi, bet arī cilvēki no citurīnas. Var redzēt, ka sekotoja daudz, ir aptuviņā 50 cilvēki, ir vairāk tagad, vakardiņā 80 cilvēki, lielu mīsi svārdiņam skatējos. Jo būt gūdējiem, ka tagad visur ir riskanti, baznīca nav izslēgta no riska. Mazokēju un skatos, ka cilvēkiem varbūt ir vairāk vēkai manu šobrīd. Super. Varbūt, kam nav te īspērtu internetu. Arī citi uzrunātie draudzes locekļi uzsver, ka uz baznīcu dodas retāk nekā ierasts un atbalsta ierobežojumu ieviešanu arī šeit. Visi tu ievērojuņu rūkis mazgājuņu, dezinfekcijas liecekļas sumā, un šeit ir dezinfekcijas liecekļas 2 metri, mēs ievērojuņam visu. Tā ka visi kortēbā, baznīcā ļoti kortēgi viss sakortots. Tā kā ierasti lielāks ticīgo skaits baznīcā līdz šim pulcējās tieši svētku laikā, bīskaps Jānis Bulis telefona intervija aicina Ziemassvētku misēs piedalīties attālināti. Daļa no tām būs pārraidītas televīzijā, vēl daļa izskanēs arī radio un sociālajos tīklos. Savukārt tiem, kam nav šādas iespējas, vai ir patiesi svarīgi būt klāt, svētkos paredzēts vairāk dievkalpojumu nekā ikdienā. Mazāk skaits cilvēku, bet vai vairāk divkalpojumi, līdz ar to posvari vairāk cilvēku. Ziemassvētkos var piedalīties svētajā misē, lai nebūtu drūzmēšanos nekādas. Divas pieejams mūsu lūkšanas arī, kad es klausiesim, mēs rādio sekosim līdzi vai arī televīzijā. Katoļu baznīcas pārstāvji mudina ticīgos izvērtēt visus riskus un šogad svētkus svinēt mierīgāk un klusāk nekā citus gadus arī savās mājās. Nav daudz cīmiņu, nav ar vispār cīmiņu saicināt, nekaidu gostu. Vīni poši savā sātā, arī apdovinošanas nebūs, nebūs arī saļeidzinošanas. No viskai pirms 2000 gadu, kai bija Betlēji un kai bija pie pirmiem kristīšiem. Aicināju visus būt ļoti atbildīgiem šajā sarežģītajā situācijā un rūpēties ne tikai par savu, bet arī leidz cilvēku, savu tivinīku, veselību un drūšēbu. Uvīrējam visiem siltus un arī gaišas Kristus dzimšanas svētkus, kaut arī nedaudz savaidok šajā godā sviniesim. Ja gadījumā svētku dievkalpojumus tomēr apmeklēs vairāk cilvēku nekā atļauts, to izskanēšana tiks nodrošināta baznīcas dārzos ar skaļruņu palīdzību. Ausma Sprukta, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.